Re, viss ēters ir te! Šodien vizītē Rīgā ieradies NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs un Eiropas komisijas prezidente Ursula von der Leyen. Viņa pēcpusdienā tikās ar Latvijas premjerministru Krišjāni Kariņu, lai pārunātu drošības situāciju uz Eiropas Savienības robežām ar Baltkrieviju. Šobrīd esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Gintu Amoliņu, kurš sekoja sarunām ministru kabinetā un tikko ir noslēgusies arī preses konference. Labvakar, Gint, sek lūdzu, kāda ir šīs tikšanās nozīme un kas tad šovakar ir pārunāts? Labvakar, skatītāji. Jā, pirms brīža burtiski noslēdzās kopīgā preses konference Eiropas komisijas priekšsēdētājai Ursulai von der Leyenai, NATO ģenerālsekretāram Jensam Stoltenbergam un Latvijas premjeram Krišjānim Kariņam. Protams, viens no svarīgākajām tēmām bija drošības situācija uz Eiropas Savienības un Baltkrievijas robežām, ņemot vērā migrantu krīzi un hibrīdu uzbrukumu, ko pret Latviju, Lietuvu un Baltkrieviju veic Baltkrievijas Aleksandra Lukašenko režīms. Un Ursula von der Leyen uzsvēra, ka Latvija uz šo te hibrīdu uzbrukumu ir rēģējusi vienlaikus gan humānā veidā, gan arī stingrā veidā, proti gan sniedzot palīdzību tiem migrantiem, kam tiešām tā būtu nepieciešama, un tajā pašā laikā nelaižot šos te cilvēkus iekšā. Paklausīsimies, ko teica Ursula von der Leyen. I want to assure you here of the EU's full solidarity with Es varu jums apliecināt Eiropas Savienības solidaritāti Latvijai un Polijai šajos izaicinājuma pilnajos laikos. Jo mēnešiem Latvija piedzīvo apzinātu un cīnisku hibrīdu uzbrukumu, kuru ir organizējis Lukašenko režīms. Un šis uzbrukums pakļauj riskam nevainīgu cilvēku dzīvības, kuri ir devušies uz Baltkrieviju, sekojot melīgiem solījumiem. Latvija ir atbildējusi uz šo hibrīdu uzbrukumu humānā un stingrā veidā, un Eiropas Savienība turpina jūs atbalstīt. Tāpat kā Leyen, arī NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs Baltkrievijas vērsto hibrīdu uzbrukumu izmantojot cilvēkus migrants nosauca par cīnisku. Savukārt Latvijas premjers Krišjāns Kariņš norādīja, ka šobrīd Eiropa saskaras ar uzbrukumiem no vairākiem virzieniem, ar to norādot gan uz šo te migrantu krīzi pie mūsu robežām, gan Krievijas karaspēka savilkšanu pie Ukrainas robežām, kā arī enerģētisko krīzi un dezinformāciju. Lūk, paklausīsimies, ko teica Latvijas premjers. Šajā laikā ir ļoti svarīgi, ka Eiropas Savienība un NATO valstis turas kopā, un ja Krievijā vai Baltkrievijā ir bijusi doma, ka šādiem apdraudējumiem varētu saskaldīt vai no Eiropas Savienības vai NATO valstis, mēs redzam, ka notiek gluži pretējais. Mēs savākamies cieši kopā, un tieši kā šodien šādā simboliskā un ļoti svarīgā vizītē mēs apmaināmies ar informāciju un mēs apliecinām viens otram, ka, protams, turpinam sadarboties. Man liekas arī ļoti nozīmīgi, ka tieši Eiropas Savienība un NATO kopā, jo kopā tas, protams, ir arī mūsu valsts drošības garants un mūsu spēks. Līdz ar to Eiropas Savienības un NATO augstā komandpersona ierašanās šeit ministra kabinetā ir simboliski ļoti svarīga un nozīmīga, un tā arī notikusi pirms nākamnedēļa Rīgā paredzētās NATO ārlietu ministru sanāksmes. Studija. Jā, paldies Gintam par šo kopsvilkumu no preses konferences, kur tiešām tikko noslēdzās, un vēl piebildīšu, ka pirms tam Eiropas komisijas priekšsēdētāja Ursula von der Leyen un NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs bija vizītē Lietuvā un tikās arī ar kaimiņu valsts amatpersonām.